Pagājušā nedēļā viens no ietekmīgākajiem Vācijas medijiem Der Spiegel vēstīja, ka ārzemnieku EID kartes no Latvijas rada lielu satraukumu Vācijas varas iestādēm. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde šos pārmetumus noraida. Publikācijā tika minēts, ka Latvija izsniegusi gandrīz 10 000 šādu karšu, taču pārvalde precizē tādas izsniegtas tikai 1600. Turklāt arī norādītā problēma, ka cilvēki ar kartē mēģina krāpties, vairs nesot aktuāli. Jo kopš pagājušā gada oktobra uz tām divās valodās norādīts, ka dokuments nav derīgs ceļošanai un tā nav uzturēšanās atļauja. Tavas iespējas digitālajā. Šī tik veca ziņa jau par šo problēmu pagājušā gada, kas bija Latvijā, tāpēc mēs skatāmies tā diezgan kritiski. Varbūt viņiem, es nezinu, kāpēc viņiem tādi skaitļi, kas viņiem to pateica. Es domāju, ka mēs paliekam pie tā, kāds mums viņš ir izveidots, un šis uzraksts tiešām palīdz saprast, kas ir kas. Ārzemnieka EID karti var saņemt jebkurš ārzemnieks, kuram ir saistība ar Latvijas valsti. To var izmantot, piemēram, ja nepieciešams kārtot kādu darījumu pie notāra vai pirkt īpašumu, jo personai līdz ar karti tiek izsniegts arī personas kods. Valsts nodeva par ārzemnieka personas apliecības izsniegšanu ir 80 eiro.